Re, viss ēters ir te! Šobrīd gan esam sazinājušies ar Mākslas akadēmijas profesoru, humanitāro zinātņu doktoru Denisu Hanovu. Labrīt! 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 Mēs noteikti ar jums netik daudz par militārām taktikām vai stratēģijām, bet tieši par šo sabiedrības reakciju vēlētos runāt par polarizāciju, kura, diemžēl, notikusi jau pirms tam, arī citos kontekstos, kas ir pandēmija, un tagad Ukrainas konfliktām raisoties vēl jo vairāk. Kā jūs vērtējat, kādas sekas tas var atstāt tieši mūsu multietniskajā sabiedrībā, kurā, protams, ir savā ziņā klātesoši gan viena, gan otra puse? Jā, es domāju, ka ļoti nopietns moments šādā tumšajā stundē ir tas, kā politiskā elite Latvijā rīkosies attiecībā uz šo kultūru daudzveidību Latvijā. Latvijai ir ļoti daudz krievu tautības cilvēku, krievu kultūras cilvēku, un ir tieši šis jautājums par to, ka saliedētībā ir politiskas grības izpausmē. Konkrētajā darbībā, politiskajos paziņojumos, respektīvi valsts attieksme pret mazākumu tautību. Jo nav nekāds noslēpums, ka Putins ir arī propagandas un, tā teikt, nepatiesu ziņu meistars, ir milzīgā, ļoti pievilcīgā, tā teikt, nepatiesu ziņu industrija, ko viņā politika medijos izplata gan uz iekšējo tirgu, gan arī uz arieni. Ir arī tā saucamas, tā teikt, krievu pasaules koncepts, kas nav neiekļaujošs, ne konstruktīvs, bet ir pēc būtības tas instruments, kas izmanto nostaļģiju, izmanto, tā teikt, padomies mītu, savienoja to arī ar Krievijas impērijas stāstu. Un līdz ar to viņš ir ļoti veiksmīgs, tā teikt, mediju manipulators. Un jautājums ir, ko Latvijas politiska elite ir darījusi līdz šim, lai sekmētu to, ko mēs sauktu par politisku nāciju Latvijā, respektīvi par saliedēto, iekļaujošu cilvēku tiesību kultūra balstītu nāciju. Un šeit es domāju, ka mums ir ļoti daudz nepadarītu darbu, un īstenībā, būdams augstskolas pasniedzējs, es visai zēmu novērtētu pēdējo gadu desmitu Latvijas politiskas elites gatavību runāt par saliedēto politisku nāciju, kuras pamatā ir arī pieņemt un atzīt šo kultūru daudzveidību arī publiskajā telpā un nodrošināt līdzdalību gan varas institūcijas, gan tātad arī politiskajā līdzdalība. Mums joprojām ir vismaz 10% nepilsoņu. Šis ir, tā teikt, šī ir mūsu hroniska slimība, ja es teiktu tā, jo tad ir daudz demokrātijas, tā teikt, novērotāju, nevis dalībnieku, un jo mazāk dalībnieku, jo vairāk ir skepsis, un jo mazāk ir gatavība piedalīties un arī aizstāvēt vērtības. Ja? Jo pēc būtības mēs šeit runājam par to, cik liela mēra Latvijas sabiedrībā uztver sevi par vienoto un nenozīmē kā vienveidību. Ja? Cik tad imūni mēs esam, kā jūs teiktu, šajā situācijā? Cik tad mēs esam nosacīti imūni šajā reizē, kad, kā jūs minat, tad politiskā elite nav šo imunitāti mēģinājusi stiprināt, veicināt un daudzveidību kā pamat vērtības? Es domāju, ka imunitāte noteikti ir novaināta, jo tik tiešām daļa Latvijas sabiedrības nejūtas uzrunāta gadu desmitiem, un es nerunāju tagad par nepilsoņiem jautājumu, ko joprojām nerisinā, jo šis nepilsoņu tēls ir svarīgs politiskais kapitāls, jā, jo mēs zinām, ka rezultāta Latvijā pastāv noteikti etniska plaisa, mums ir etniskas vēlēšanas, mums ir etniski mediji, mums ir dažādas, tā teikt, spriedzes telpas arī pilsētā, ko jūs tagad rādat fonā, jā, teiksim, pieminekļu karš, atmiņu karš, teiksim, atmiņu viltojumi, nepateiktā atmiņa, bailes paus savu atmiņu un tā tālāk un tā tālāk. Tā kā es domāju, ka imunitāte ir nolaināta arī tādēļ, ka šī, tā teikt, nepatiesu ziņu un politisko fantāziju industrija ir ārkārtīgi spilgta, tā uzrunā, un tad ir jautājums, ja kāda kopiena vai cilvēki nejūtas, ka viņi ir piederīgi, viņi, protams, meklēs iluzoru, teiksim, tādu iespēju aizbēgt kāda telpa, kur viņi varbūt jūtas labāk, kā viņi jūtas, teiksim, svarīgāk novērtēt un tā tālāk. Tā ir jautājums, vai mēs tiešām neesam pavērūši kādas noteiktas durvis arī propagandi paši, vai mēs sabiedrībā arī neesam atbildīgi par to, ka mēs esam novainājuši šo mūsu gatavību uztvert Latvijas sabiedrību kā
vienoto kopienu, nevis vēlreiz pasvitro, nevis vienveidīgo, bet kopienu, kura daudzveidība ir ļoti lielā vērtībā. Un šeit ir jautājums arī par to, ka runa nav tikai par etnisko kultūru vai kultūram, bet arī par dažādām sociālām kultūram. Cilvēktiesību kultūra mums ir ļoti novaināta, neskatoties uz normatīviem aktiem un mūsu dalību Eiropas Savienībā. Dažādas kopienas arī LGBT vai dažādas reliģiskas kopienas joprojām nejūt to, ka šim kopienam ir telpa līdzdalībai, ka tās ir atzītas. Protams, ka šādos, jo īpaši, protams, kritiskos brīžos ārkārtīgi svarīgi ir sabiedrības vienotība. Burtiski trīs vārdos gribu jūs lūgt sarunas noslēgumā. Jūs redzējumā, kas šobrīd būtu tas pats svarīgākais, kas varētu tiešām arī vienot, stiprināt Latviju kā vienu sabiedrību? Jā. Simboliskais vēstījums no politiskas elītes par to, ka mēs visi piederam Latvijai, esam daudzveidīgi un mēs esam visi svarīgi šai sabiedrībai. Lielas paldies par interviju arī tā. Denis Kanovs, komunitāro zinātņu doktors un Mākslas akadēmijas profesors mums pievienojās. Vēlreiz atgādināt svarīgāko šorīt visu rītu runājam par to, ka Krievijas prezidents Putins paziņojas par militāras operācijas sākšanu Ukrainā, un arī no vairākām pilsētām pienāk ziņas par tur notiekošiem sprādzieniem. Arī jau izskan dažādas reakcijas, tai skaitā no apvienoto nāciju organizācijas Eiropas komisijas valstu līderu puses. Un arī mūsu pašu ārlietu ministrs Edgars Sinkevičs, tieši tāpat kā arī aizsardzības ministrs Artis Pabriks, ar kuriem sazinājāmies šorīt, apliecina, ka maksimāla visu pušu sankciju noteikšana pašlaik ir no tas reālais taustāmais darbs, ko iespējams darīt. Jā, un šobrīd arī Ukrainas prezidents Voldemirs Zelenskis ir izsludinājis kara stāvokli valstī. Tādējādi viņš arī, protams, mobilizē spēkus, aicina cilvēkus palikt mājās. Mēģināt, protams, būt bez panikas, pārliecina par to, ka Ukrainas armija šobrīd dara visu, kas ir tās spēkos, lai aizstāvētu savu